to darbu nepieņēma. Un dēļ kam? Kāds no tā saucamās žūrijas nosauca par pornogrāfisku. Darbos tika pārmesta tāda tiem laikiem nevajadzīgs dramatisms, depresija, kā bezcerība. Cilvēks nebija pieradis pie tāda piedāvājuma glezniecībā. Vienkārši glezniecībā skatītājs meklēja dabu. Par cik mēs te atrodamies Rotko muzejā, tad es varētu uzrādīt to Rotko sevī pie darba. Te ir tas, ja tu nesaproti Rotko, tad skaties, saproti mani. Te ir tā krāsu valoda un tā, kā tu vienu tēmu liec ar otru un, piemēram, te. Nu, te jau ir izņem to fragmentu, te būs tas Rotko. Viņš nerīkojas kā daļkrāsotājs, bet viņa vibrē, viņa kustās. Viņai ir apakšā viens tons, pa virsī cits un kaut kur kaut kas mirdz. Un kaut kas tur dzīvo, pulsē. Asinsrita tur ir. Vajag tik ieraudzīt. Nu, tā ir, teiksim, bies blakam šķidram. Nu, te ir tā valoda. Te ir, paņemiet mazu fragmentu, vai ne, un jebkurā darbā to atradīs. Es ļoti daudz ko daru stipri tā intuitīvi, ar to pašreizējo iekšējo sajūtu. Un kaut kāds ir, kas diktē tā darīt un diktē tā rīkoties. Man visā šai telpā mani burtiski fascinē tas, kā gaisma ir radīta uz tiem abiem darbiem. Tur pielietojot gaismu, ir panākts tas, ko es gribēju ar glezniecību. Ar glezniecību vien tā kā par maz. Un šeit man pašu tā mulsina, cik trāpīgi, cik labi tas ir. Karietīdas kā figūras, kā figurāli darbi, tie tika atzīti un pieņemti, bet šīs kolāžas, kas sekoja no 80. gadiem, ko Džema principā 30 gadu periodā līdz pat 12. gadam ir veidojusi ļoti intensīvi. Šīs kolāžas nekad nav bijušas izstādītas šādi kompakti un kā stāsts, kā tāda viena problēma, kā tāds viens uzdevums. Un tas man bija izaicinājums. Un faktiski šī zāle tad tiešām ir tā, kur ir vislielākā bijusi, tā kuratora iejaukšanās, kurā ir notikusi visapzinīgākā tā interpretācija. Un man svarīgi likās parādīt ne tikai šos darbus kā faktūras, kā viņi arī var tikt uztvērti no pirmā acu skata, bet parādīt šīs saknes 80. gados, ja, kur karietīdas ir vēl daļai figurālas, un parādīt dokumentus, visus tos dokumentus, ar kuriem Džema ir strādājusi,
ko viņa ir izmantojusi darbos un kas viņas mājas arhīvā glabājās. Nu, mākslinieks grib radīt brīnumu. Viņš visu mūžu grib radīt brīnumu, atklājumu. Bet galvenokārt gandrīz tā kā sev, lai pats var nu, būt tā kā iekšēji apmierināt sirdsapziņu tīri, tu esi visu ielicis. Nu, pa lielākai daļai iznāk priecāties īstenībā par atsevišķām vietām. Piemēram, es šeit stāvu, mani vienkārši, te jau arī Rotko jūs redziet, no viena toņa uz otru, tā pārēja, tā vieglā pārēja, nu, kas mūsu latviešu tai saucamajās šatiersegās ir iekšā. Fragments, ko man ir sūtījis no Amerikas Jānis Krēsliņš. Ļoti interesanti. Te viss ir aprakstīts, kas tas ir. Fragments. Viņam bija sava laika tonalitāte. Kaut arī es izdarīju kopiju no tā oriģināla, jo man bija par žēl gleznai ziedot to oriģinālu. Arī viņš man bija atsūtījis kopiju, bet tā eksemplāra, tā garša tur darbojās un tas man kalpoja tomēr kā viens zināms laukums tieši šeit, bet nevar būt šeit un šajā tonalitātē savukārt tie laukumi un arī ar to vēstījumu. Viņi, nu, it kā pakļāvās tam, ko es biju gribējusi. Tur viens netīrs šmucīgas izvošķik, pie kam vāciski viņš raksta. Viens netīrs izvošķiks, kurš ar saviem abiem maziem ratiem ātri pa savu ceļu brauc un mit un ar mūžīgo krievu pošol pie kam pošol ir SCH, vai ne, ar savu mūžīgo krievu pošol no ceļa un ar savu jebjonmati no ceļa ej nost. Man tas tā amizēja, jo tas man atgādināja, ka tas cauri laikiem, tas, kas iet cauri laikiem, cauri gadsimteņiem. Tā ir vectēva dienas grāmata. Ekspozīcijā skatītājs var apskatīt tieši to lapas pusi ar šī 19. Gadsimta rokrakstu, ja, kas turklāt vēl ir Džemas vectēva rakstīta dienas grāmata un turklāt mēs arī dažus fragmentus atšifrējam tā, lai skatītājs var izlasīt normālā latviešu valodā, ja, teiksim, datora rakstā. Un, piemēram, tā kā vecās bija ekonomists un mācīja latviešus, 19. Gadsimta latviešus, domāt ilgtermiņā. Respektīvi, viņš viņiem mācīja, ka nevajag visu algu iztērēt.
bet vajag pusi paglabāt, teiksim tā, pensijai. Respektīvi, nu tāda vienkārša matemātika, ko viņš mācīja cilvēkiem, ka nevajag pēc algas dienas doties uzreiz uz skrogu. Un tas man fascinēja, kad, var sakot, iedziļinoties katrā tajā faktūrā un uzrakstā, pamazām atklājās, ka tiešām šo zāli es saucu nu, darba variantā, kā faktūra kļūst par saturu. Kad faktiski šie faktūras elementi, kas tādi arī varētu palikt, viņi ir pietiekuši spilgti, ja, vai krāsas, vai uzraksti, vai iešvīkājumi, vai kaut kāda kolāža, ja pielīmējums. Bet viņi veido arī šī konkrētā darba tādu stāstu, nu faktiski kā filmiņu, ja? Man izdevās būt vienā tādā ļoti labā grupā un apmeklēt vairākas Vācijas pilsētas, un viena no tām bija Štutgarte. Un Štutgartē bija tikšanās ar tādu mākslinieku Otto Herbert Hayeku. Un tur bija uzņemšana viņa mājās un viņa darbu aplūkošana, un pēc tam mēs nedaudz sarakstījāmies, bet viņš man vienmēr atsūtīja kādu savu katalogu vai izdevumu, lielu grāmatu. Un viņš interesantā, pilnīgi tādā neparastā kārtā, viņš man ārkārtīgi atgādināja Ojāru Ābolu, manu vīru. Vispirms viņš bija pēc ārējā tipa, viņš bija līdzīgs, te es drusku esmu tā kā tādu zīmējumu no viņa, reizē no Ojāra vaipsti mazliet. Un viņš, es viņam prasu, viņš man veda kaut kur uz kādu objektu, ko viņš bija taisījis kādu pieminekli pilsētā, kur viņa darbs bija vidē. Un es viņam prasu, kad jūs esat dzimis? Un viņš man pasaka to datumu, nu, gads bija cits. Un es viņam atbildu, es zināju. Nu, savādi tas bija. Un tur bija sakritība, kāda, un es paliku tādās skumjās domās par to, ko mans vīrs nebija varējis realizēt mūsu režīma apstākļos, un ko šis bija varējis. Periods, ka viss likās neinteresanti, un īstenībā tas bija laiks pēc 2000. Gada, kad nācās sevi meklēt. Jā, nu, sevis meklējums īstenībā sākās no 90. Gadiem. Smelta bija tā putnbiedekļa tēma, karietīdes. Kaut kā man likās, bet jautājums putnbiedekļos ienāca daudzi manas meitas un mazbērnu zīmējumu fragmenti, kuri man tā ļoti organiski, kā dzīvotā laika notikumi ienāca.
Marta bija zīmējusi kopā ar Juri ļoti cītīgi akta zīmējumus. Viņai tie bija ļoti amizanti padevušies, kuri tā kā parādīja, ka bērns, ja viņš grib kaut ko, tad viņš tik ļoti grib, un viņš grib uztaisīt to kailas sievietes figūru, un viņš tur domā tā savā veidā, un viņam nav nekas tāds nēdz pēc tāpēc dabas ļoti, viņš tiecās pēc tā, bet viņam iznāk tā pa savam. Un tas tā kā sasaucās ar Picasso zīmējumiem, un tas man arī atklāja to Picasso apkārtiem bērniem, mazākiem, lielākiem. Un to viņa iespaidošanos no bērna. Nu, un pavēra to bērna domāšanu, un to bērna centību, un to bērna gaišumu, un nesamaitātību, un to tiešumu. Un man likās un to amizantumu, un to grotesko, un to deformāciju, pēc kā mākslinieks Allaž tomēr tiecās. Un es tā iejutos tajā laikā, un pirmie bija pēc Martas, izmantojot Martas Vēseles sēriju, Martas zīmējums, un arī tā, ar tādu zinām bērnišķīgumu pieejotam apkārtnes veidojumam un dažu priekšmetu ielikšanai, vai tas tur ir kāda caka vai kāds raibumiņš, ko tikai bērns ievēro. Teiksim, kaut kas pumpains, kaut kas rūtains, tikai bērns tam piegriež vērību. Nu, un tas man tādu, nu, ar prieku es to darīju, un vienkārši tas man pievērsa pilnīgi šai tēmai, un es viņā, var teikt, dzīvoju pilnīgi nerēķinādamies ar skatītāju, pilnīgi nerēķinoties ar to, kas to baudīs, kas to skatīs, ko par to teiks. Nu, man bija pilnīgi vienalga. Vienmēr jau varbūt drusku domā par skatītāju. Bet šai gadījumā tā bija aiziešana tādā citā savā pasaulē. Bez tam to veicināja zināmā mērā notikumi, kādus mums laiks mūsu neatkarīgā Latvijā piespēlēja. Tulkojot notikumus, tā naivisma ieraudzīšana, tā teatrālā ieraudzīšana, tā spēles ieraudzīšana, tā absurda, tā jocīgā ieraudzīšana. Ir pats galvenais, mammas galva. Galva noteikti liela, jo galva nav maziņa. Galva liela, galva ir galvenais. Galva ir kā saule. Saule ir kā mamma. Lampa arī ir kaut kas svarīgs. Lampa ir gaisma. Nu, vienkārši šo darbu vairākās variantos es esmu, jo man nelikās un nelikās īsti tā, kā nu, bērns jutās.
laika posmā, kad nu, es gatavojos grāmatas izdošanai un tā, man radās un ierosinājums patiesībā bija seši Ingas atvesti audekli, kuri man tika uzdāvināti, glezno, ko gribi. Un radās virkni darbi. Un tā arī šis darbs un tie. Bet izejot šai gadījumā, izejot no maniem zīmējumiem, sākām cilāt, grāmatai viņi bija noderīgi, jo grāmata bija monogrāfiska rakstura, tā sakot, viss, kā tā mākslinieca ir radusies, kas ir bijis materiāls, uz ko viņa uzbūvēja savu mākslu. Nu, un tā velkot ārā, skatoties, tie zīmējumi ļoti ierosinoši bija. Tas patiesībā tapa arī pēc viena mana zīmējuma, kur es biju tēvam taisot kostīmus metus uz viena gara galda. Un vienā galā tēvs zīmēja, otrā galā es. Un vienkārši apmēram kaut ko līdzīgu. Galviņā bija redzētās lūgas no 3 gadu vecuma, man ved uz teātri, un teātris bija tā kā dzīve dzīvē. Absolūti ticība tam, kas notiek, un tāpēc nu, skatītājiem jārēķinās, ka teatrālisms ir cauri visai tai mākslē, viņš iet. Un to darbu es uzgleznoju nu, tajā apbrīnojumā sajūtā, kas reizēm ir, un kur tā kā summējās tādā bērnišķīgā atļaušanās priekā, tas tā kā zināmā mērā dāvana teātrim, dāvana tam vērtīgam, ko man ir aktieris vai aktrise, ko man teātris ir devis. Man ļoti patīk tā izteiksme. Tas, ka vienāds tā, otrs tā. Tas ir tas skatiens, ka tu pazaudē asumu un ka vienāds paceļās augstāk un otrs zemāk. Nu, tas vēl glezniecībā ir lauks, kur ir vērts spēlēties. Jo māksla tomēr ir spēle. Nu, redz, es tagad stāstu tās savas sajūtas. Jā, tādās es esmu dzīvojis, vai jūs skatītāji smēties vai ņirgājieties, bet nu, ar sajūtu šādi es esmu dzīvojis, un man tas ir radījis prieku.